Nu, Čivrīvs 72. Klausies, vēršos pie saviem subscriberiem kā pie vispudrākajiem cilvēkiem pasaulē. A vienvārds sakot, man sīkās tuliņās jau būs sasniegušas tādu vecumu, ka es viņas varētu mācīt braukt. Un varētu mācīt satiksmes noteikumus, bet es tagad iedomājos, pieņemsim, es mācīšu sīko braukt, pieņemsim, Zaķumuižā, un tur ir tā, tu brauc pa to traknāko ielu, kas iet cauri ciematam, kas ir asfaltēta, un citas ielas arī ir asfaltētas, bet tagad tu brauc pa to trakno ielu, tev nav zīme pie katra krustojuma, nav zīme galvenais ceļš. Nu tad lūk, principā sanāk, ja pieiet parasts viens ceļš tāds, tā kā bišķi treknāks iet caur centru, un no labās puses, teiksim, nāk no skolas, arī divu joslu asfaltēts ceļš un tā tālāk, un uz tā divu joslu asfaltētā ceļa, kas nāk no skolas, varētu būt zīme dodiet ceļu. Nu tā tur droši vien ir, bet uz tā galvenā ceļa nav zīmes galvenais ceļš. Bet tad kā sanāk? Nu, noteikumos jau nekur nav rakstīts, ka tev jāmeklē ir kaut kāda zīme, dodiet ceļu uz blaku stāvoša ceļa, vai viņam tur aiz kokiem ir tā zīme vai nav. Pareizi, līdz ar to sanāk, ka teorētiski, ja tev no labās puses pienāk klāt asfaltēts ceļš, tas sanāk, kad braucot pa šo tad galveno traknāko ceļu, tev jādod principā visiem, kas brauc no labās puses. Jā, es saprotu, ka tie jaunie ceļi, pieņemsim, mēs braucām uz Ērgļiem pa to nu, jauno šoseju, ja? Un tur bija no vienas vietas nosēca zīmēm. Es pieļauju domu, ka tur, kur taisa tos jaunos Eiropas ceļus, tur varbūt arī ir tās zīmes salikts gan galvenais ceļš, gan dodiet ceļu. Es īsti, I'm not sure, kā sacīt, jāsaka, neesmu drošs. Bet vot kā šito, kā bērniem iemācīt, kad it kā noteikumi ir tādi, bet, nu, ķipa, ja tev ir galvenais ceļš, tad tu vari braukt taisni, bet, ja tev nav zīme galvenais ceļš, tad tev jādod ceļš tiem, kas brauc no labās puses. Tā sanāk, vai ne? Es saprotu, ja ir ceļš ar otršķirīgu segumu, tātad, respektīvi, pirmšķirīgs galvenais segums ir ceļš ar asfaltbetona segumu, tas ir rakstīts noteikumos, bet savukārt, nu jā, Nu, piemēram, šķembu ceļš ar otršķirīgu segumu. Ok, bet tur ir visur asfalta ceļi, asfaltēti, ar asfalta betona segumu. Līdz ar to, nu, tu brauc pa to trakno, nu, tu saproti, kāds ir jautājums. Kā šito varbūt kāds no kaut kāda ceļu satiksmes drošības direkcijas, kas visu šito te Latvijā plāno, ķipa, mums nav tās naudas, lai salikt uz visiem tiem ceļiem to galvenais ceļš. Nu, tās mazās zīmītes. Jo viena zīme jau Latvijā tāpat kā miskas, te var maksāt, nezinu, 5800 eiro pareizi. Un tad tādā vienā sūda ciematā 20 tādas zīmes uzlikt pie visiem tiem ceļiem, jau būtu pusmiljons uzreiz. Ev, paskat, te varētu kaut kādu piķi nokāst atkatos, neko? Labi, davai, karoči, kurš zina, kā šādā situācijā rīkoties, kaut kāds burnickis, kurš visu instruktoru instruktors. Vat kā viņš, piemēram, šo lietu paskaidrotu? Davai, pīst!